Liepājas teatri jaunajā iestudējumā Kaija atklājas jaunu cilvēku centienu gūt atzinību mākslas pasaulē, slavu un iekšējos ideālus. Lai gan stāsts pie skatītājiem pirmo reizi nonāca pirms apmēram 130 gadiem, režisors to attīstīs atbilstoši mūsdienu izpratnē. Tas ir daudzu režisoru sapnis iestudēt šo lūgu, kas ir par mūsu mākslinieckām ambīcijām un par mīlestību un par kaut kādiem nepiepildītiem sapņiem un arī par to, kas notiek, ja tie sapņi piepildās un mēs vienalga neesam laimīgi. Es domāju, ka mūsu interpretācijā tā pamata tēma noteikti ir par to, cik ļoti mēs nesam pārņemti paši ar sevi, cik ļoti mēs neredzam cilvēku sev blakus. Mēs neieklausāmies viens otrā, tikai domājam par to, ko es gribu, kā panākt to, ko es vēlos. Un tad jānotiek kaut kam lielam, lai varbūt cilvēki sāktu apdomāties. Čehovs ir tāds darbs, kur var tik daudz līnijas atrast temats, par ko runāt. Un tāpēc, man liekas, viņi var katru reizi no jauna iestudēt un katru reizi būs stāsts par kaut ko citu. Izrāde ar skaudro vēstījumu norāda, ka skatītājiem nepieciešams palūkoties sev apkārt. Čehovs ir ļoti labi redzējis cilvēkus. Viņš zinājis cilvēkus, viņš zināja, kāda mēs esam. Viņš nebija optimists. Viņš redzēja to, ka mēs kļūstam arvien ļaunāki, arvien egoistiskāki, arvien ambiciozāki, un kā mēs nogalinām viens otru. Un man šķiet, ka šodien tā kā ļoti svarīgi par to runāt, jo pasaule kļūst tāda. Arvien ļaunāka, jo mēs tādi nepiedzimstam, mēs tādi kļūstam. Un tas ir labs jautājums, kāpēc mēs tādi kļūstam. Režisors atzīst, ka katrā no izrādes tēliem savā ziņā ierauga arī sevi. Tāpat, kā ieveido paralēles arī ar pašu jauno aktieru pieredzēto, parādot, cik brīžiem ieciklējamies uz savas dzīves notikumiem. Es domāju, ka sākotnē noteikti pašā tā mākslas tā kā ceļa sākumā ir tās ambīcijas. Un tie tādi vēl tīņa maksimālisti, kaut kāds tāds ego, kurš dzen uz priekšu kā tāds dzinulis, bet vienā brīdī tu saproti to, ka tas ir darbs. Skatītāju vidū emocijas bija dažādas. Vieni šo lūgu bija redzējuši jau citos iestudējumos, citiem tā bija pirmā reize iepazīstot Čehova Kaiju. Manuprāt, vientulība izpaudās ļoti tādā spraigā veidā. Manuprāt, bija tā kā interesanti. Diezgan tādas priedzītas jūtu. Pirmajā cēlienā sākumā kaut kā likās, ka kaut kas pietrūkst, kaut kas varbūt dekorācijas. Man prasās kaut kas krāšņums, bet pēc tam otrajā cēlienā tas doma dziļums, ka tu pats var izdomāt, kā beigsies, kas būs. Liepājas teatru pirmizrādē klāt bija Unas Zvejnieca un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.